5. decembrī Latvijas Bankā pulcējās ekonomisti, nozares eksperti un žurnālisti, lai piedalītos jau ierastajās ekspertu sarunās. Šoreiz tēma bija Donalda Trumpa prezidentūras ietekme uz Eiropu un taiskaitā Latviju. Kā izrādās, neskatoties uz Trumpa nepārtrauktajiem pārsteigumiem politikā, ekonomikā situācija pat laban izskatās labāk. Galvenais vēstījums ir tas, ka ASV ekonomikas izaugsme joprojām ir ļoti laba un spēcīga, darba tirgus ir veselīgs, un šis ASV ekonomika, kā globālās ekonomikas viens no dzinēja spēkiem, no motoriem, tas turpinās virzīt izaugsmu, un tāpēc tuvākie gadi noteikti būs stabila izaugsme un viss ir veiksmīgi. Tur gan pašreizajā brīdī milzīgs Trumpa ieguldījums vēl nav, jo tur tā ekonomika, tā var teikt, tik uzstumta jau iepriekšējā prezidenta laikā. Bet ASV ekonomikai augo, tas vāk līdz arī Eiropu. Jautājums ir par vairākām reformām, kur Trumps varētu kaut kādā mērā ietekmēt šo izaugsmu. Vai tā izaugsma pastiprinās, vai tieši pretēji kaut kā sabojās. Lai gan Latvijas un ASV tirdzniecības sakari ir diezgan nelieli, šajā valstī notiekošais atbalsojas arī Latvijā. ASV ir ļoti būtisks tirdzniecības partners Eiropas Savienībai un ietekmē arī ģeopolitisko noskaņojumu. Tāpēc viens no galvenajiem jautājumiem sarunā bija, kā Latvijai un Latvijas iedzīvotājiem raudzīties uz norisēm ASV. Viens no galvenajiem secinājumiem noteikti ir tā, ne viss ir tā, kā tas izskatās. Arvien vairāk ne tikai politikā, bet tagad jau arī ekonomikā ir jāskatās ne tikai uz faktiem, bet arī uz to, kādā vēstījumā šie fakti tiek projicēti un jāizanalizē abas divas puses. Nevar bez faktiem, bet nevar arī atstāt novērtā šo vēstījumu, kas, piemēram, tiek pausts caur tvītiem. Es domāju, ka Latvijai tur ir pāris lietas. Pirmais – redzēt šīs iespējas, kas rodas pasaules ekonomikai augot. Šis ir labs laiks sārstēt, sadaktrēt ekonomiku, lai tā ir ilgstoša, spēcīgāka. Ja. Pašreizējais uzrāvējums ASV dos izaugsmi, bet nu, tā kā tāds uguns, kurs ar laiku, protams, nodzisīs. Un tas jaunās malkas klāt, diemžēl, tur tā kā īsti nebūs. Gan iedzīvotājiem, gan politiķiem ir jāsaprot, ka nu, nekas no zilgājas nerodas, ka pseido risinājumi nestrādā, ja, ka, lai ekonomika turpinātu strauji augt, un tā izaugsme būtu arī sabalansēta, ja, ka visiem jāpiedalās, ja, ka politikas veidošanai un reformām beidzot ir jānotiek, jā, un iedzīvotājiem tajās ir aktīvi jāpiedalās. Eksperti bija vienisprātis, ka Trumpa politikas gadījumā Latvijai jāiemācās operatīvi piemēroties pasaulē notiekošajiem procesiem, gūstot no tiem labumu, nevis novēlot reaģējot.